Madonas pilsētas sporta centrā šobrīd ir pēdējie darbi pie vēl vienas sporta zāles, trenažieru zāles un palīgtelpu izbūves. Astoņos centra pastāvēšanas gados ievērojami pieaudzis sportistu sporta un veselības grupu skaits. Tādēļ līdz šim neizmantotā cokolstāva izbūve bija nepieciešama centra kvalitatīvākai darbībai. Tagad, ja sporta centrs ir aizņemts ar sacensībām, tad attiecīgi treniņu grupas varēs nonākt lejā un turpināt savu treniņu procesu. Tajā pašā laikā arī pieaugušie, tieksim, kas ir sporta klubi, apvienības, jo viņi strādāja līdz šim pēc pārpalikuma principa, jo viņiem gribējās kādu treniņu laiku sporta zālē, nu, viņiem bija jāstāst, kas ir brīvs un tikai to viņi varēja izmantot. Ar šīm telpām papildus mēs dodam iespēju viņiem vēlamos laikos ievērsties savām aktivitātēm. Lai arī sporta centrā jau šobrīd darbojas trenažieru zāli, ko apmeklēt var ik viens interesants, lemts par vēl vienas nelielas zāles izveidi, kas kalpos tikai sportistu vajadzībām. Futbolisti, volejbolisti, jebkuri sportisti ar treneru rīkojumu, norīkojumu nāks un pavingros un tā tālāk, bet tas būs tīri sportistu vajadzībām. Savukārt 500 kvadrātmetrus lielo sporta zāli izmantos tiem sporta veidiem, kam netraucē telpas zemie griesti vai nepieciešams īpašs pret skrāpējumiem aizsargāts segums. Uz leju mēs varam vairāk novirzīt, pieņemsim futbolu, florbolu noteikti, jo šeit ir šis mākslīgais segums. Tāpat tās arī akreditācija nāk Madonas sporta skolai šogad un papildus vēl pie esošajām grupām akreditēsim vēl trīs jaunus sporta veidus, kuri arī noteikti pretendēs uz kādām no telpām sporta centrā. Šobrīd sporta centrs, kas nodots Madonas bērnu jauniešu sporta skolas pārvaldībā, pēc direktora aprēķiniem 90% apjomā tiek izmantot sportiskām aktivitātēm, atlikušo laiku atvēlot kultūras pasākumiem. Notiek gan lieli pasākumi kā Paula koncerts, Valentīna dienas, tāpat tās tikko notikušais noslēguma apbalvošanas ceremonija mežinieku Spartakiādei. Un tad šādās reizēs tiek pārtraukts, piemēram, treniņu process, sportisti netiek zālē, bet šeit ir glābiņš, varēs noteikti arī novirzīt šajās reizēs arī kādu treniņu grupu šeit lejā darboties. Jaunā zāles izbūve pavērs iespēju arī tiem sporta veidiem, kam šobrīd esošajās telpās vietas tomēr nepietika. Halle ir domāta kā, teiksim, kā tehniski nojaucama. Pa dienu var bērni būt, vakaros var pieaugušie nāk tenisa, novas, varbūt biļardu, varbūt vēl tālāk, būs kaut kādas domas. Sākotnēji pašvaldības iecere konkrētajām telpām saistījās ar privātā investora piesaisti bowling zāles izveidei, taču pretendenti nepieteicās un telpas 8 gadu garumā tika izmantotas pēc vajadzības. Te bija liela Madonas novada pašvaldības noliktava, kur tika gan uzglabāta humānā palīdzība, kura tika sūtīta no Vācijas un no citām valstīm. Nu, un arī tās nederīgās mantas, kas arī mums pašiem bija iekrājušās. Tā kā šeit bija vienkārši, nu, jāsaka, tāda nepabeigta būbedre. Pateicoties mūsu, varbūt, uzņēmībai un arī dome daudz arī palīdzējis, tomēr daudz cilvēku bija interesēti, lai tas notiktu. Mūžīgi jau tās naudas nekad nav un tā un tā un tā, bet beigās viss ir labi beidzies un beidzot sporta centrs ir sācis elpot ar visu savu elpu, jā, pilnu elpu. Tā kā mēģināsim strādāt tālāk jau vieglāk un vairāk. Jau šobrīd sporta centru izmanto vairāk kā 700 cilvēku dienā. Sacensību un pasākumu ietveros šis skaits ir krietni lielāks. Jau no 7 rītā līdz pat teju pusnaktī tas ir nepārtraukti noslogots. Ikdienā te sporta stundas notiek Madonas valsts ģimnāzijas audzēkņiem, aktīvi darbojas pieaugušo sporta klubi, bet lielākoties tas tiek izmantots sporta skolas vajadzībām. Kā dzīs paši sportisti, jauniegūtās telpas, lai arī nedaudz, bet tomēr atvieglos ikdienas darbu.